Bija arhīvos melnbaltas fotogrāfijas. Nu, ne tieši fotografēts paklājs, bet bija fotografēts interjers. Jo te ir liels darbs jāieliek atšifrējot visus tos rakstus, kas ir redzami melnbaltā fotogrāfijā. Protams, ar kompjūteru palīdzību ir iespējams palielināt, bet līdz zināmai robežai, lai konkrēti pateikt, kas tas ir par elementu, ja tur vairāk cilvēku strādā. Šī paklāja aušana aizņēma aptuveni gadu. Tas tika austs Nepālā uz lielākajām stelēm pasaulē. Tieši tāpēc viņu ir izdevies uzaust vienā gabalā. Izmantotie materiāli šeit ir 100% vilna. Šī gadījumā tā ir 100% tibetsaita vilna, kas skaitās vislabākā tieši paklājiem. Vēl viena ļoti būtiska paklāja kvalitātes īpašība ir paklāja blīvums. Tas, kā to mēra, ir mezglu skaits kvadrātcelā. Un šim paklājam tas jau ir augsts blīvums, tie ir 100 mezgli kvadrātcelā. Janam Katam ir pieredze darbā ar vēsturiskiem materiāliem, kā viņus izpētīt un realizēt jau tādā reālajā dzīvē un kā pasniegt to tieši, ja mēs runājam uz paklāju. Mēs zinājām, ka tas ir jādara viņam, jo viņš ir šobrīd vadošais paklāja dizainers pasaulē, ka viņam ir pieejamas šīs lielākās steles Nepālā un ka viņam arī ir pieredze vēsturisku paklāju restaurācijā. Es teiktu, ka tas drīzāk ir 20. gadsimta mākslas darbs. Ņemot vērā to, kā tas izskatās vizuāli, ka šobrīd, es nezinu, nevienu, kas rada kaut ko tādu, tas ir viens, un arī tās aušanas tradīcijas, kas tika izmantota šī paklājušanā, viņas ir stipri senākas nekā 21. gadsimts, 20. un vēl pat senāk, teiksim tā. Tāpēc tas drīzāk ir kaut kas vēsturisks nekā mūsdienisks. Tā atšķirība ir vienīgi tāda, ka tas ir jauns. Un tas, ko esam mēs šajā procesā izdarījuši, mēs esam uzlabojuši paklāja tehniskās īpašības, kas viņam palīdzēs būt ilgmūžīgākam un kalpot pilī vēl simtiem gadu. To be involved with such a project is a real honor. It was a very, very challenging and important project for us, and we're happy that now finally the carpet is in its destination and in its place.